Tā sekunde, kuras laikā peldētājs ar galvu triecas pret grunti, maina dzīvi uz visiem laikiem. Bēres vai ratiņkrēsls ir divas iespējas, kas var notikt ar cilvēku, kurš neveiksmīgi ielec uz galvas upē vai ezerā. Tādēļ šodien dots starts kampaņai pārgalvis bez galvas. Tā aicina būt atbildīgiem un atturēt arī citus peldētājus no lēmuma, kas salauzīs viņu, ģimenes un draugu dzīvi uz visiem laikiem, turpināja Kinca. Nevajag nemaz tramplīnu vai tiltu. Guntars skrabis uz galvas ieleca piemājas dīķī pēc karsēšanās uz pirts lāvas. Spriedulēt jau var, it kā varbūt kaut kāda apstākļa. Ūdens bija, līmenis bija zems, jau bija krēsla. Un gāja ārā lec un tā, bet nu, viennozīmīgi tas bija kaut kāda pārgalvība un nezinu, jaunības kaut kāds maksimums. Maksimālisms. Ratiņkrēslā vīrietis ir jau 15 gadus. Kāds mainīja? Uj, noteikti par 360 grādiem. Kā saka, dzīve apmet kūlen, laikam tā varētu teikt. Viņi atdot visu, lai to mirkli pagriezt atpakaļ. Es domāju, ka nu, es nemelošu, ka es jau teicu to, ka nu, ja kāds gribētu vai kāds vēlētos, vai būtu iespēja pārdot savu dvēseli, vēlnam, lai atgrieztu to dzīvi atpakaļ, kaut vai tās milisekundes vai dienas, kad jau pagājis tas laiks, es domāju, ka tie noteikti būtu tie cilvēki. To dzirdējis mugurkaula ķirurgs, kurš operē laustos skriemeļus un mēģina salāpīt arī laustās dzīves. 3 metru sekundē, tas ir vidēji 12 km/h, un šī tāda spēka triecās iekšā, lecot uz galvas ūdenī, un tad tie 70 vai 80 kg, kas viņiem ir, nu tā ķermeņa masa tā iet iekšā un zen iekšā to kaklu. Tad kas notiek? Sākot no 5., 6., 7. Tie ir 3 skriemeļi, kuri visbiežāk saņem šo traumu. Te ir galva, viņš saliecās ļoti strauji, un pēc tam viņam notiek kompresija. Bet ja mēs kaut vai kokas zaru spēcīgi laužam un tās čemes, kas iet pa gaisu, iedomājieties, tādas pašas čemes sit pa smadzenēm. Ja operējot ar šādu kustību, es varētu iznīcināt šādu kustību smadzenes, kas notiek, ja čembas iet pa kanālu. Pietiek ar to, ka mēs mugurkaulu kanālu saspiežam, uzliekam žņaugu, un palaižam vaļā, un ar to pietiek, lai smadzenes būtu iznīcināts. Vienai kampaņai, kas aicina nelikt uz galvas ūdenī, jēgas maz. To būtu jāmāca skolā un jāskaidro ģimenē. Tā ir nepārtraukta izglītošana no jaunības, tā teikt, un tālāk visu laiku turpinot uzsvērt to, cik tas ir svarīgi, nedarīt tādas muļķības. Tāpat kā mēs varam atņemt mašīnas cilvēkam nebraukt, tad mēs arī viņu varam pasargāt un klausies, ko tu rādīsi tagad, ko tu liekas uz kuriem, kam tu gribi izrādīties, nu teiksim. Jo tā jau parasti nu, tāda izrādīšanās, nu kas tur pa baudu būtu liekt uz galvas. Tā kā vispār vēl neļaut liekt uz galvas, ir cevišķi, ja viņš ir lietojis alkoholu. Nespēja elpot, paēst, apģērties, parunāt, seksuālā disfunkcija, padomā pirms lēciena. Aikins Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija. Gatavību paralīze.